klausies Treniņu NOV podkāstu. Mani sauc Ladislavs Podvīnskis un kopā ar treneri Jāni Mūsiņu skaidrojam tev, kā trenēties riteņbraukšanā efektīvāk un gūt panākumus sacensībās. Ja sports ir tava sirdslieta, tu esi uz pareizā ceļa. Meklē vairāk informācijas Treniņu NOV mājaslapā, Facebookā un Instagramā. Čau, Jāni! Čau, Ladislavs! Čau, Kristap! Čau, čau! Šodien mums studijā ir viesis. Pagaidām es neteikšu, kas tas ir pa Kristapu, jūs noteikti visu nojaušat, tāpēc, ka jūs lasījāt podcastu virsrakstu, bet es ceru, ka šis ieraksts būs ļoti smieklīgs ar visādiem stāstiem, atgadījumiem un vēl visu kaut ko, jo tu, Kristap, esi daudz ko pieredzējis savā dzīvē, savā velomehāniķa dzīvē, vai ne? Nu jā, tā ir. Nu jā, ir pagājis vēl viens gads ar treniņiem, ar vingrinājumiem un vēl visu kaut ko mēs atkal tiekamies, Jāni, un turpinām darīt un turpināsim darīt. To, ko mēs darījām līdz šim. Labā ziņa tāda, ka mēs gatavojamies iet arī Facebook laivos un būt citā studijā. Atkal jau citā studijā, jā. Jā. Un tam visam aug teiksim, nu, lielāka bilde mums. Un dzīve ir nebeidzams progress, arī mēs tam sakojam. Tieši tā. Kā tavs jaunais gads, Jāni, pagāja? Lieliski! Labi, jā, mēs smējamies īstenībā, tāpēc, ka mēs rakstām šo pirms jaunā gada, bet jūs šo dzirdēsiet tikai, nu, jūs šo dzirdat tikai janvārī. Un paldies tev, Kristap, ka tu atradi laiku atbraukt, atnākt. Es pieļauju, ka tu esi atbrauc pie ģimenes uz mājām, uz Ziemassvētkiem, uz šām garajām brīvdienām, jo... Jā, protams. Jo tava dzīve pa lielam ir uz riteņiem, es tā varu teikt, ar riteņiem un uz riteņiem. Jā, noteikti. Pastāsti nedaudz par sevi, kas tu pa dzīvi šobrīd esi, jā. Nu jā, dotajā brīdī es esmu parakstījies uz nākamo gadu ar Izraela Cycling Akadēmiju komandu, liela komanda, esmu mehāniķis, viens no mehāniķiem, nu, jā, daudz sacensības, braukāšana apkārt, nu jā, ar riteņiem uz riteņiem. Tu stūrē arī pats? Mēs stūrējam. Tas ir tas mūsu darbs, mēs mehāniķi, mēs esam vairāki, mēs tur rotējam, kur nu kurais viss ir atkarīgs no loģistikas, kur atrodas smagā mašīna, kā viņa ir piekrauta, kādam sacensību tā kā blokam viņa ir sagatavota, kādas būs sacensības, līdz ar to tur ir salikt ričuki pēc braucējiem, kuri būs. Nu, un tad ir tā, ka no visurienas salido meistari, kurš stūrē, kurš aizlido tur, kurš stūrē apakaļ, kurš pārņem un tā tas rotē. Nu jā, bet nevienmēr tev ir bijusi arī šāda pieredze. Ja mēs atskatāmies atpakaļ, pagātnē ir bijis visādi noteikti, vai ne? Ka tu esi bijis arī vienīgais mehāniķis vai jūs esat bijuši divatā vai ne? Nu, principā jā. Jāni, cik ilgi tu zini par Džoni? Tagad tu man uzdevi jautājumu, kur mums neesi gatavs. Nezinu, kāds, manuprāt, gadus 5. Man no, apmēram, no kāda posma, jā. Nu, no Rietumu bankas laika es viņu ļoti spilgti atceros, jā. Jo nu, viņš tāds... Visi starp citu, kas ir ļoti svarīgi, jā. Jo mehāniķis īstenībā, mēs aizkadrā runājam par to, kad Kristaps saka, nu jā, nu, kad autobusu šoferiem ļauj atpūsties, viņam ir baigi atbildību. Nu, kontekstā par to, ka viņam ir mazāka laika atpūta, tad es iesmējos par to, ka nu, mehāniķim jau nu, galīgi nav nekāds atbildības. Un viņš ir viens no tiem cilvēkiem, par kuru atbildību pēc tam runā braucēji, un kas ir labi. Es esmu diezgan bieži dzirdējis arī no braucējiem, kas nu, tas tā ļoti nesaistītās sarunās, ka nu, viņš ir labs mehāniķis, tā kā viss kārtībā. Paldies! Tieši tāpēc es pieņemu, viņš arī ir tur šobrīd, kur viņš ir, jā, tādā faktiski pasaules elitē, vai ne? Bet pastāst nedaudz par bankas laikiem, jā. Vai precīzāk, nu kā tas viss sākās, vispār kā tu nokļūli līdz bankā? Kā tas sākās? Nu, tas viss tāda, tā bija tāda sakartība, jo tāpēc, ka tajā laikā tieši bija arī krīze. Un tieši darbā tur ļoti švaki vispār notikās kaut kas, un tad tieši Rietumu banka man piedāvāja tā kā, piedāvāja aizbraukt uz sacensībām kaut ko, man bija brīvs laiks. Bet tu jau toreiz biji mehs vai ne? Jā, es strādāju veiklā par mehāniķi, un tad uz kaut kādām lielākām sacensībām, Gunāram Dzelbam vajadzēja tā kā otro mehāniķi, tā es braucu līdz, tā es ieraudzīju, iepazinu, vispār sapratu, kas tas tāds ir.
Un, nu, jā, un tā ir pavisam savādāk tipu strādāšana nekā, kad tu strādā veikalā, pavisam cits virziens, savādāk tu uz to visu skaties, jo tu, nu, tas ir savādāk. Tā es to vispār iepazinu. Pēc tam Gunārs aizgāja projām un pa lielam es teiktu, kad Igo mani pierunāja. Es pat pats nezināju, vai es to gribu, Igo pierunāja. Tad vēl tāds juceklis bija ar darbu, tur aiztaisījās ciet, tad es vairāk pieturējos pie rietumiem. Nu, un tad beigās vairs tur nebija ko, un tad es ar viņiem tā kā paliku. Un kaut kādus divus gadus es biju ar rietumiem kā gandrīz vienīgais mehāniķis. Nu, Gunārs atsaucās par šo darbu kā ļoti grūtu, maz miega. Visu laiku ir kaut kas jādara, visu laiku jāmazgā, jākrāmē, jātīra, jāregulē un vēl viss kaut kas. Un, nu, pat tam visam pa starp to jāapsvēr ir pagulēt, pārdzīt mašīnas un vēl viss kaut ko. Tev arī ir tāds atmiņas? Nu, jā, darba jau daudz, jo, kā minēju, nu, principā mehāniķis viens. Uh-huh. Tad pa lielam tam mūsējā komandas sastāvā mēs bijām trīs cilvēki. Es, kas ir mehāniķis, Elīna, kas ir masiera, un arī vadītāji, un Linards, kurš ir sporta direktors un arī autovadītājs. Tad mēs trietā, pa lielam trietā mēs darījām to visu, kas ir komandai nepieciešams. To salīdzinājumam, lai klausītāji saprastu, nu, kas ir daudz, kas ir maz. Ja Rietumu vangādi bija trīs cilvēki, tad šobrīd akadēmijā jūs esat... Ap 50 cilvēkiem apkalpojošais. Un tas ir, nu labi, rietumos varētu pieskaitīt vienu grāmatvedu jā. Vēl klāt. Nu, tad 4 cilvēki pret 50 cilvēkiem. Jā. Un braucēja skaits apmēram, nu, Rietumbankā bija mazliet mazāk, vai ne? Bet, un Rietumbankā bija vēl mountain bike, kas jā. Ir pavisam atkal kaut kas cits. Tā kā, nu, jā, nu, tā, tur visu. Ir sava. Nu, tad Rietumos bija tā, ka Rietum, ja komandā notika kaut kāda ķibele, jeb kas, tā bija mūsu visu problēma. Jā, tad tagad mēs strādājam tā, kad mēs, es atbildu pa savām lietām, pa ko man ir jāatbild, un pa lielam es neko vairāk arī neaiztieku, jo atļauju tiem cilvēkiem kontrolēt savas lietas un nejaukties iekšā. Mēs mazliet pārliksim par tēmā, bet izstāst, kā tas šobrīd strādā, vai tas nozīmē tā, ka tu tā esi tikai tur pārslēdzējis elektroniku, Un nelīmē riepas, un ir džeka, kas līmē riepas, vai jūs tā to darbu nesegmentējat, vai kāda nu, tā darba līdzšana notiek? Jā, nu, piemēram, sezonas sākumā, kad mums atnāk, pieņemsim, 100 pāri ratu, tad mēs nu, sākam strādāt konvejerī. Nu, tad tu viens dara to, viens tur skrāpē tos diskus, slauka, otrs klāj līmi virsū, trešais klāj uz riepām divas kārtas. Un tādu konveju ir uztaisa, tad visi mehāniķi piestājās, un tad tur divās dienās to visu salīmē. Mm-hmm. Tad, nu, katru reizi jau, nu, bardaka nav, katru reizi ir kāds, kas ir tā kā vadītājs, kas vada tos mehāniķus, sako līdzi un saka, ko, kam ko darīt. Mums jau ir zināms, ja mēs aizbraucam uz, ja es aizbraucu ar, pieņemsim, ar vienu mehāniķu, kurš ir pols, kurš vienmēr uzņemās, tad es automātā paļaujos uz viņu, un es viņam prasu, ko darīt. Mm-hmm. Ja es braucu ar spāņiem, tad, nu, tad es esmu tas, kurš kontrolē un saka viņiem, ko darīt. Tad nu, kaut kā ir iegājies, ka tas tā neatrunāti, bet automātiski notiek. Mm-hmm. Jā. Ok, atgriežamies atpakaļ mazliet pagātnē. Cik ilgi tu biji kopā ar Rietumbanku? Un tā varētu būt kaut kā 4 sezonas kopā ar to tur. Kad Toms, ko viņš vēl brauca, tad tie bija vieno no maniem pirmajiem mačiem, kad Toms vēl Rietumos brauca. Mm-hmm. Nu, jā, tad laiciņš bija. Pēc tam tu nokļuvi vai sāki strādāt par mehāniķi Marseļā. Tajā laikā viņš saucās Lapome Marseļa laikam, jā? Nu, es biju tāda situācija, kad Rietumi brauca Ķīnā sacensības. Viņiem tur bija kaut kādas ieplānotas viena vai divas. Un pēc tam sacensībām ir Hainana, kur Rietumi nebrauc. Un tā kā es esmu Ķīnā, un komandām tā ir, Eiropas komandām, vispār komandām tā ir tāda normāla praksa, ja tu aizlido kaut kur, tu var paņemt mehāniķi tajā galā, kurš tev piepalīdzēs un strādās. Tā kā es jau biju Ķīnā, un Ārvis Pizziks ir Lapome, tā kā sporta direktors īpaši uz Ķīnā, točina, tad Ārvis ieteica tā kā mani, un beigās sanāca tā, kad Rietumi, sāka startēt pirmais posms uzvarēja, Armands Bēcis,
Un es pieļauju, ka daļ tā Rietumu vēl dabūja sacensības arī tur Hainanā, bet es jau esmu sarunāts uz turieni. Tad es atkal sarunāju Rietumiem Krūmiņu, lai viņi nepaliek bez mehāniķa. Un mēs aizbraucām uz mačiem, un man jauna komanda, protams, tādas nu, uztraukumas un viss, jo svešu cilvēku un nezinu, kā tur viss iekšā notiekās. Un beigās daļa veselība problēmām mūsu pirmajām dienām Arvis neatbrauca. Mm-hmm. Un viņiem masieri ir vietējā franču meitene. Un viņiem no sporta direktors. Tad es aizbraucu, un es pirmās divas dienas biju sporta direktors. Un mēs pirmajā dienā vēl iebraucām tur trīnieka, otrais kaut kas tāds. Un tad mašīnai pozīcija nebija slikta, un viss bija ļoti kārtībā. Es gāju uz sapulcēm, un vakarā mazgāja Ričuks. Un tad no citām komandām skatījās sporta direktoru lielām acīm. Un viņš saka, sporta direktors mazgā ritēs. Jā, es vēl smējos un saku, nekas, man vēl vakarā vēl masāži jāuzstājas. Ok, tu izdāc, nu, bet es pieņemu, ka tas tā ir arī šobrīd varbūt tās mazāk, bet es pieņemu, ka tie mehāniki tomēr izaug tādi kaut kas multitaskeri, jo tāpēc, ka tev jāprot ļoti daudzas lietas, un tajā skaitā arī komunicēt gan ar braucējiem, gan ar saviem nu, līdzcilvēkiem, jo manuprāt, kad es neatceros, vai tas bija Ķīnas sakarā vai vienkārši Lopomas sakarā, Un es, diemžēl, arī neatceros, kurš man to stāstīja, bet bija fantastisks stāsts par tevi un franču mehāniķiem, ka viņi nevarēja savākt riteņus, jo nebija to uzgaļi, ko uz trosītēm liek virsū laikam. Kaut kāda super sīka detaļa, kas, principā, nu, tā kā netraucētu mehānistu ar riteņu savākt, un nu, nav atsūtītā detaļa. Franču stāv skatās neko. Nu, es tur aizgāju, vai nu es neatsos no kādiem krieviem, vai no kā tu sarunāji, tur kaut kādas tas detaļas, paņēmu maisu ar visiem, visu, ko vajag, un uzreiz salikt tos visus riteņus, un principā problēma atrisināja, kas, manuprāt, visvairāk liecina par to, jā, ka tev jāspēja ne tikai labi strādāt riteņiem, bet īstenībā ļoti labam tam komunikācijas skillam ir jābūt, lai tu spētu izdzīvot tajā visā lielajā virtuvē. Nu, īpaši tas ir avio sacensības, tāpēc, kad avio sacensībās, tur ir atkal visi atkarīgs no budžeta. Saku, jo lielās komandas... Atšifrē, kas ir avio sacensības? nu, tas ir sacensības, uz kuriem mēs dodamies ar lidmašīnām. Un mašīnas? Mašīnas ir Eiropā. Aha. Un ja mums ir tālās sacensības, tad līdz ar to autotransportus un vispārējo nodrošina organizators. Uh-huh. Tad līdz ar to, aizlidojot uz turienu, visas komandas ir vienādas. Viņam visiem būs vienā transporti, viņi visi vienā vietā kaut kur kopā strādās un tā tālāk. Pavisam pasaules tūras komandas, viņiem būs noteikti viss līdz, tā, ka pilnīgi neko nevajadzēs. Bet tas ir nereāli daudz lieka svara, ļoti daudz. Tādās Ķīnas gonkās, kas nav prestīžas, ir sevišķi, nu, pa lielam tā kā. Mm-hmm. Tad tur ir vienkāršāk var izlīst ar, paskatoties, braucēja izmērus, rāmi izmērus, tu var paņemt kaut kādas 3-4 riteņas tikai līdz un viss. Kaut gan braucēji ir 6. Mm-hmm. Nav jēga, jo viņam pat arī pat jumta bagāžnieki nav priekš visiem. Tev vēl jāņem savējais jumta bagāžnieks vēl ir. Mm-hmm. Rezervas detaļas tu jau var paņemt priekš visiem, bet tas atkal ir ļoti daudz. Tad varu spekulēt mazliet. Kaut ko nepaņem, vēl nezinu ko, ja stūrīte, tur ir tāds modelīts. Un ja gadās, kas ir ļoti reti, kad nu, pieņemsim sapēršu stūri, kuras mums nav līdz, tas sliktākajā gadījumā viņam uzliek stūri, kas ir mazliet cits modelis. Mm-hmm. Vai arī aizēju uz citu komandu un paprasi. Jo mēs jau nākamajā gonkā atkal tiksimies. Jā, jā. Es viņam atdošu apakaļ. Ja tas ir tik svarīgi. Bet nu, tad tā tur. Mēs tie visi tomēr ir tad... Tad līdz ar to, tajās avio gonkās, es viņās neuztraucos, jo es viņus vienmēr ņemu. Jā. Man vienmēr tur būs pazīstamais, un ja nebūs, tad viņš būs mans jaunais pazīstamais. Šis jau vairāk izklausās pēc tā, ko par tevi runā apkārt, jā. Pozitīvā nozīmē. Un ar detaļām problēma nebūs. Nekad nav bijis, kad neaiziet uz startu, jo nevar salikt. Nu, tā nav. Manuprāt, tas ir lielā mērā tāds nu, mūsu Rietumbankas nopelns, jo nu, tajā laikā nu, tur nav nekāds noslēpums. Tas budžets ir tik, cik liels vai tik maz, cik viņš ir pret citām pasaules komandām. Tas ir absolūti niecīgi, un mēs ar to mazumiņu spējam izdarīt ļoti daudz arī tā skaitā tu. Jo tāpēc tev visu laiku bija jāmēģina saprast, kā no esošā budžeta un esošām detaļām kaut ko iedzīgi izspiest, jā, kas lielā mērā iesaista droši vien tavu. Ir jau tā, ka visi rietumos jau tāds tā kā
primārās nepieciešamās detaļas jau viss jau ir līdzi, bet notiek kaut kas, kas nav paredzēts un notiek, un tad tev viņš ir jālabo. Mm. Nu, tad nu, meklē. Bet parasti meklē un atrod. Nu, tas jau latvietim asinīs ir man šķiet vispār. Kaut kā izieti no tādām situācijām, nezinu. Tā, jā, bet ir arī citas komandas, kas ir to aizbrauc, kur ir mazākas komandas, kas atbrauc, un viņiem ir tas pats, un es pabeidzu darbus, un es palīdzu, nav problēma, ir komandas, kuras es pieķeries Ričikam klāt un salabojas, un kad man komandas saimnieks nāk klāt un spiež man roku, viņš ir saimnieks un braucējs, un viņam tieši tas notika, un viņa mehāniķi netika galā. Mm. Es tikai tiem, es strādāju un paralēli teicu viņiem, tagad dariet to, izjauciet, noņemiet klaņus nost, izdariet to, viņi man sagatavoja, salaboja. Viņam bija tāda detaļiņa maziņa, karbona, atlīmējusies, kur trosīts iekšā iet. Mm-hmm. Un ielīmēt no iekšpus, viņi bija nost. Izvurba caurumu, skrūva saskrūvē, ņem, brauc. Nu viss. Kā ir tā ir, bet Ričuk strādā. Tas ir galvenais, jā. Pastāst tādu vienu tehnisku niansu, ko es ļoti gribu zināt, kāda ir oficiālā vai, nezinu, kāda ir tā komunikācijas valoda, kurā tu runā ar frančiem, īpaši ar frančiem. Ja es pieņem Izraēlā, tā ir angļu valoda, kas ir kā pamatvaloda tā frančiem, kā tu runā ar Marsenā? Nu, jā, cik varēja tik franciski. Ok, tad tu runā arī franču valodā, angļu valodā? Nu, es teikšu tā, franču valoda, radio tur, es zinu. Jā. Nu, tad, kad ir problēmas uz ielas, tad arī ar policistiem es pēkšņi māku, kā izrādās. Ok. Itāļi? Nav. Vēl? Saprot bišķi, vai ne? Nu, kaut ko jau lēnām jā, tāpēc, ka tur visi tur vienā katlā. Jo mums tagad ir bāze, tā kā mums ir Spānijā. Mums ir daudz spāņu, tad tu sāc ķert to spāņu valodu. Un tad sāc saprast, ka tur ir daudz, kas kopīgs ar itāļiem var, mm. var salīmēt kopā. Tā ir, jā. Ok, atgriežamies atpakaļ pie tava karjeras stāsta. Pēc Hainanas attiecīgi, tad tev, es saprotu, piedāvāju. Jau Hainanas sacensība beigās, tā kā tur bija komandā, bija aizbraukuši jau tādi franču pieredzējuši braucēji, kas visu laiku braucēja franču komandā, viņi jau nostučīja priekšniekam, kad ir mehāniķis, kuru vajadzētu. Un tam man piedāvāja, jau pašās beigās man jau piedāvāja, tur jau pateica, kas tur būs, kas tur sagaidīs un tā tālāk. Nu jā, un tad bija tas lielais lēmums, kad vai nu es eju tajā virzienā, vai nu vispār nē. Jo, nu, rietumu komandā tā, ka ļoti nopelnīt, nu nevarēja. Mm-hmm. Tur bija jāsāk domāt kaut kas. Tad, nu jā, tad es aizgāju tajā virzienā un tad, kā saka, pilnā ručkā. Mm-hmm. Tad, nu, gāju uz to, lai dabūtu caur viņiem nākamo komandu. Nu, sākumā jau vispār gāju uz turien, tāpēc, ka tā ir pro konti. Tad es sapratu, ka viņi ir diezgan maziņa un tad caur viņiem es varu tikt pie citām komandām. Mm-hmm. Tad, nu jā, tā arī notika. Cik ilgi tu biji kopā ar Marseļu? Divus gadus. Divus gadus, un pēc tam tu attiecīgi tu jā, aizgāji. Bet es jau sākumā, es jau tā sev nostādīju, ka tas ir ļoti labi, ka tie ir franču, tāpēc, ka velo valoda ir franču, mm-hmm. jebkur pasaulē, kur notiek sacensības, tu var pieprasīt viņiem, lai, nu, komisāriem jārunā franču valodā. Jā. Tu var paprasīt franču valodā, lai runā. Man tas svarīgi, tāpēc, ka mašīnā es esmu, kurš pieraksta numurus un seko līdzi, tāpēc, ka tajos atbildīgajos momentos ir tik daudz tā akšana, kad sporta direktors ar to netiek galā stūrēt, domāt par braucējiem, mm-hmm. runāt un vēl pierakstīt tur. Paga piedot, pastāst, kāpēc vispār jāpierakst numuru vai kaut kādas tādas darbības? Lai saprast, kas notiek sacensībās, jo mēs braucam pelotonam aiz muguras un visu laiku komisārs, kas brauc uzreiz aiz pelotonu, viņi par rācijām saka, kas notiek sacensībās. Mūsu braucējiem arī, mēs braucam ar rācijām, viņam tiek padot informācija, viņi savā starpā arī kaut ko, bet principā no komisāriem mēs vislabāk zinām. Jā, un komisāri nesauc komandas un uzvārdus, jo viņiem tas tajā brīdī nav iespējams izdarīt, viņi sauc tikai numurs. Līdz to, ja sauc, re, kur mums izveidojas 10 cilvēku atrā, viņi te nošaut šo 10 cilvēku numurs, kurus savukārt tu pierakst un pēc tam tā kā atreferē atpakaļ sporta direktoram, kas pēc tam pieņem lēmumu. Mēs pēc kopvērtējumiem skatāmies, kurš ir kur, tas ir labi, slikti,
Nu, ja ir atbildīgi momenti, tad jau paši gončaki zina, kuras numurs ir jāvaktē. Bet tā visu laiku tu sēdi, kontrolē līdzi, pieraksti. Franču komandā mums mašīnā bija radiotūrs, saucamais, kas ir, ko sacensības komisāri saka, kas notiek sacensībās. Tad mums otrs radio ir, ko mēs klausījāmies, ko komisāri vēl savā starpā runājās. Tas ir atvērtais kanāls, jā? Tu vari klausīties, okay. Bet vienkārši tāpēc, ka varbūt ir iespējams pārķert informāciju ātrāk, ja tas ir svarīgi. Kamēr viņi, jo tāpēc, kad vēl ir priekšā, ja pieņemsim atrā, viens tad vēl tie komisāri vēl savā starpā pārunā kaut ko. Tad mēs klausamies to, ko tie runā, mums ir vēl braucēji savējiem. Tas nozīmē, jums ir faktiski trīs rācijas. Jā. Jā, nu tad vēl mēs varam vēl savā starpā ar otru mašīnu vēl runāties. Nu, ir vēl telefons. Jā. Un ja tā, tad vēl ir televizors, kurā var skatīties, kas notiek. Bet televizorā būs vienmēr, es esmu tā rēķinājis, tur kāds 30 sekundes, tas ir ātrākais, kas ir ar aizturu. Tā respektīvi, tas varētu būt pat pa vēlu, lai laicīgi norieģētu. Jā, jā. Ok. Jā. Saki, kā tavi ceļi saveda tev kopā ar Izraels komandu? Cik ļoti tas bija saistīts ar Kristu, jo ok, skaidrs, ka Marseļā tas bija tāds veiksmīgs sagadīšanās, plus tas, ka tur ir cieši saistīts, tas ir cieši saistīts ar Arvi fiziku. Jā. Kā tas notika Izraēlā? Jā, no akadēmijas. Nu, jā, tad Marseļas komanda bija savā ziņā mazliet grūta, jo mēs bijām mazāk mehāniķi, mums bija vairāk darba. Līdz ar to manam brīvajam laikam, mans brīvais laiks bija diezgan sarežģīts, jo man vajadzēja smagās mašīnas tiesības, kuras jākārto ir Latvijā. Mm-hmm. Tad es katru reizi mocīju viņas, kad es biju Latvijā, un man negāju uz priekšu un dabūju pārlikt. Un līdz ar to man bija grūti piedāvāt sevi kādai citai komandai, tāpēc, kad no tiesībām pa lielam viss tur sākās, kas jau ir lielāka komanda. Jā, šeit būtiski atkāpi klausītājiem, ko mēs izrunājam aizkadrā pirms tam, jā. Šajā līmenī, tā teiksim, pasaules līmenī, pasaules līmenis ir pro konti un pasaules tūras komandas. Tev un pārējiem mehāniķiem ir ļoti, ļoti svarīgi, un kā izrādās arī masieriem, ir ļoti svarīgi tas, vai viņi ir vai nav C kategorijas. Autovadītāja tiesības. Restīvi, tev jāspēj, jāprot braukt ar lielām mašīnām, jābūt ar tiesībām, lai to darītu. Jā. Turpinās. Nu, lūk. Un tad, tad man bija grūti ar tām tiesībām, līdz ar to es bišķiņ tā kā biju tur iestrēdzis. Un jau otrajā sezonā sapratu, ka tur stāv tā kā dubļos, spolē uz vietas un nekas nenotiek. Un, tad tā kā Neilans ir tajā komandā, tad es apjautājos, kāda ir situācija. Tad es apmēram vismaz zināju, kas tur notiek, un viņš zināja, ka uz nākamo gadu vajadzēs mehāniķus. Un pat bija tā, ka Krists gribēja aizlikt pa manu vārdu, un es teicu, nē, nevajag. Un tad tieši tā arī bija, kad Azerbaidžānā viņu tagad manējais priekšnieks, kas ir galvenais mehāniķis, viņš bija, mēs tur kopā strādājām, mēs tā kā iepazināmies, un pēc tam nākamā sacensība, kur mēs bijām kopā, tā bija Koreja. Tad Korejā bija tāds moments, kad es gribēju iet un pats tā kā uzsākt runu, vai varbūt viņiem vajadzēs, jo es tā kā zinu, tā kā vajadzēs viņiem, jo komanda paliek lielāka. Mm. Un tad tajā vienā dienā nobremzēju un nebija tā kā moments, un es sev pateicu, tad nākamajā dienā es iešu viņam prasīšu. Un tad nākamajā dienā, kad mēs satikāmies un bija tā kā moments, viņš uzrunāja man pirmais. Dienas tāds atvieglojums. Un tas uzreiz maina. Tas maina visu. Tas maina cipars arī. Okay. Tad tas bija kaut kāds jūnijs, tad mēs sākām runāt. Tad viss kārtībā aizrunājāmies. Viņam tas bija savā ziņā, viņš ir gāja uz risku, jo viņš man nezina. Jo kamēr tu nestrādā kopā, tu jau nezini, ko viņš man tā kā kaķi maisā paņēma. Mm. Bet viņš ir apmierināts un viss kārtībā, kur es jau otro gadu strādāšu un viss ir kārtībā. Mm-hmm. Cik liela loma spēlē šajā te
līmenī tas, ka tev ir zināmi cilvēki, vai tas, ka pat tevi kāds var aizlikt vārdu. Nu, restīvi, jo nav tā, ka komanda izsludina konkursu un ieliek tur vietējā CVLV sludinājumu, reka, mums vajag mehāniķi. Tas notiek, acīm redzot. Nu, jā. Jo, nu, reka, komandas varās ciet, daudzas komandas varās ciet, ja cilvēki meklē darbus. Sūta CV, nu, es pat nezinu, cik daudz tur apakšā tas viss notiek, bet arī no mutes mutē tas visefektīvāk arī strādā. Jo, ja tu ar kādu cilvēciņu, tā kā zini, aizlikt vārdu, tev, jā, tev nevar šo to, nu tad, jā, var aizlikt vārdu. Mm-hmm. Klau, par, vispār par karjeru, man tagad es runāju, tev sāk domāt, iespējams, kad kāds klausās mums, kas skatās uz šo... kā tāda potenciāla karjeras iespēja, kā tev vispār šķiet pašam šobrīd esot tur, kur tu esi, jo, protams, kad, nu, tas sākums vienmēr ir, jebkurā karjerā ir grūts, tu redzi to kā tādu foršu veidu, kā nu, kā karjeras kāpnēm, vai vispār kā karjeru, jā. Jo tas, es pieņem, ir kaut kādā mērā hobijs, un tu droši vien, kad mīli to darbu, bet nu, cik daudz tu redzi kā tāda profesionāla izaugsmes platforma? Nu, ir īstenībā diezgan interesanti. Ir atšķirība, un to var redzēt, kuri brauc atstrādāt, un kuriem tas patīk. Tāpēc, kad tur tajā, kad tu esi iekšā, tur var daudz ko padarīt un pamainīt arī. Jo, piemēram, mums ir tieši kontakts ar Derosu, kas ir Rāmi. Ja mums kaut kas nepatīk, vai ir kaut kādas idejas, vai kas, mēs varam tā kā pateikt. Vai... Un tie sīkumi ir visur. Mums tagad nāca no Maksas riepām. Mēs nākamgad brauksim ar Maksas riepām. Nu, viņi ir ieslēguši apgriezienus, un viņi grib būt ļoti labi. Mums ir novēcies ar galveno mehāniķi, jo viņam ļoti labi pieredze ir. Mums, kur uz nākamo gadu, ir viens mehāniķis, kurš BMC ir nostrādājis 8 gadus, un viņš arī lietas zina. Tad līdz ar to viņa atbrauca, pētīja savas riepas, mērīja 4 dienas. Viņi 4 čaļi no Taivānas, viņi kārtīgi strādāja un interesējās, un mēs teicām, ko vajag un kā vajag. Nu, un tad arī bija manas fiškas, ko es rādīju, ko viņiem vajag uzražot, lai ventīli negrab, piemēram. Kādas vajag sataisīt. Viņi bija pārsteigti to, ka tas ir custom made. Es sāku, nu, kāds custom made, aizdevis reklāmu druku, pasaka, ko vajag, viņš tevi izgriezīs un viss. O, oh, jā, nu, tā. Nu, tad ir visādi sīkumi, kur tu vari visu kaut ko. Es franču komandā, kad strādāju, mums bija Korimas rati, un tad mums tā rūpnīca bija nosacīta blakām 200 km. Bieži sanāca iegriezties tajā rūpnīcā, samainīt vecos pret jauniem, sasistos pret jauniem. Nu, tad es izmantoju izdevību un es saku priekšniekam, kad, nu, norganizēju man ekskursiju. Viņi jau mūsējo sponsori, kas, nu, lai mehāniķi izved. Tad viņi man veda ekskursijā par rūpnīcu, stāstījis, uzdevi jautājumus. Nu, var visu kaut ko smelties. Jā, tad var teikt, ka faktiski tu, sasniedzot šo līmeni, nu jā, spēji piedalīties kaut kādu produktu radīšanā. Un tā kā Maksas uzdražo sanākušo riepu, tu teiksi, kad... Nu jā, osas... protams. Jo tāpēc, kad mēs jau saskaramies ar tām problēmām. Mm. Gončiks saka, kaut kas neiet, bet mums jau jāsaprot, kur ir tā problēma. Un tad mēs varam pateikt, kur ir tā problēma. Mm. Un tad uz ko viņiem jāstrādā, un tad viņi atkal var pateikt, kāpēc tas ir tā. Jā. Nu, tur ir sīkumi. Ok. Klausies, pakvējamies nedaudz atmiņās. Pastāsti par savu pirmo lielo tūri. Pirmā lielā tūra? Daudz dienu, jā. Nu, tūri, lielā tūra man ir bijis tikai viena. Nu jā, stāsti. Nu, tas bija Giro Itālija. Mm-hmm. Tas bija diezgan smagi, bet un jaudīgi. Nu, tu ieeji tajā rutīnā jau pēc kaut kādas piektās dienas? Mums jau pirmajā dienā visiem bija līdz ručkai. Nopietni. Mēs 5 mehāniķi Itālijā strādājām nedēļu, gatavojāmies tai gonkai, jo viņa notika Izraēlā, mūsu
tā kā mājās. Līdz ar to mums liela uzmanība. Viens ričuks bija jāsagatavo kaut kādai dziedātājai. Viens ričuks kaut kādiem, es nezinu, faniem loterijā, vēl nezinu kas. Pēc tam, tā kā tur bija kargo lidojums, tad ar rezervi, lai nebūtu, ar rezervi, lai čaļi izbrauktu treniņā un mazums, ja tas kargo kavējās, tad vēl čaļi atbrauc ar saviem mājas ričukiem. Te mums uz 8 gončikiem kopā bija 54 riteņlīdzes. Okay. Un bija tā, kad līdz ručkai bija visa komanda strādāja, tur gāja vāks. Un apmēram tā, jo vairāk cilvēki, jo vairāk problēmas un jo vairāk vadītāji, vēl lielākas problēmas. Un tad tur sākumā gāja raibi. Jā. Saki, cik ļoti atšķirās, jo principā jau tagad tu brauci Giro d'Italia, nu tu... Mēs varam tev nosaukt par tādu pieredzējušu mehāniku. Nu, nebūt tā, ka būtu pārsteigts ar to līmeni vai kā lai pasaka to lielumu tai sacensībai, bet cik ļoti tas atšķirās no tavas tās iepriekšējās pieredzes? Nu, tieši to lielā grantūra. Nu, nezinu. Kad es braucu gonkā, man pa lielam uztraukumu nav. Nekas nav savādāk. Tieši gonkā tas, kas ir prasīts no manis, Nu, nē, nu tas, kad aiz logi, tur ir situācija mainījusies baigi, ka tur ir daudz cilvēku, jā, bet tā jau es neuztraucos. Tas ir līdzīgi tagad Kristēm, ka viņš teica, viņš pat kaut kādu pāris etapas pat neatcerās, tāpēc, kad, nu, tu... Nu, tur ir citi iemesli, kāpēc viņš neatcerās uzdrīzāk. Nu, es pieņemu, ka Kristēm varētu būt ļoti līdzīgi, jā. Kaut kādā brīdī no pārslodzēm, jā. Bet tu esi arī tas, kurš skrien ar ratu, teiksim, klāt? Jā, protams. Jā. Okay, tad, Ratu nomaiņa, tas ir ātri. Un, starp citu, es esmu arī iepriekšējā komandā teicis, un tā tālāk ir, un tā es darīju rietumos, kad es izskaidroju, kā visātrāk nomainīt ratu, un kāpēc tas ir izdevīgi, un tā tālāk. Tad tā ratu maina komandā viens kanādietis, kurš klausa mani, Neilands un Igauns. Pastāsti. Pārējā neķer. Nu, tur ir diezgan vienkārši. Gončiks stāv, ieklipsējot kāju pedālī, un ar to ieklipsēto kāju, tu ričuku paceļ vienkārši taisnu uz augšu. Tad ņemot ārā ratu, tad nekad nenokritīs no priekšējiem zobratiem ķēdi nost. Jo viņš stāv uz vietas. Jo parasti noņem nost, viņi vēl sagāž riteni, un kad tu maini, tā ķēdi pagriežas, un viņi nokrīt parasti priekšā nost. Ļoti bieži tas notiek. Viņš zaudē uz to, kad viņš apstājās un neņem pats ratu, viņš zaudē 2 sekundes. Bet pēc tam mēs vinējam vismaz 5, ja ne vairāk. Un tad es lieku iekšā, un kad es ielieku iekšā, viņam jau kā ieklipsētu, un es jau viņu stumju. Un tur ir vēl vairāk vinējums, domāju. Mm-hmm. Cik ļoti ap citu tas ir tā ātrā ratu nomaiņa ir svarīga šinīta līmenī? Jo tie, kas nekad nav tehniski... Ar tehnisku problēmu tagad no pelotona atdalīšies, nu, iespējams nesaprot, cik ļoti grūti ir, vai cik ļoti daudz maksā tās pāris sekundes, pa ko tu runā. Atbildīgie momenti ir pēdējos kilometros, kad tu jau esi kaut kur. Vienalga, kodā arī tu brauc pelotonā, ir sasniegts jau tāds ātrums, kamēr tu piebrauks klāt, tu var tikai vienkārši piebraukt pie pelotona, tas ir viss. Nu, ļoti svarīgs moments bija Kristam Neilandam, jo viņš dabūja mīkstu riepu. Un mani atkal tas mehānicis izstāstīja, kā viņiem gadījās tas viss, jo viņi brauca tā kā aiz muguras, Krists bija atrāvienā, bet viņi vēl brauca tam pelotonu atrāvienam aiz muguras. Mm-hmm. Un viņi pārbrauca trasi, nebrauca aiz muguras, viņi pārbrauca trasi uz citu vietu aiz sektoru beigām. Un viņš brauc, un viņam ir mīkstais. Mehānicis jau visus ratus nomainīs, kas ir salonā, visi jau ir nomainīti, visi jau ir mīkstie. Un viņš brauc ar mīksto, un ierauk pretī stāv tehnička. Tad tas mehānicis izlēc ārā un ņem no jumta nost. A no jumta ņemot nost, viņš jau ir iespiesis nevis tā kā, nevis rāmi, bet viņam citi izmēri ir. Un viņam ir jāpārregulē. Tad viņš tā uz aci pārgrieza apmēram tā, un tad, kad mainīja, tad tieši arī trāpīja īstajā. Jo, un tajā momentā ļoti svarīgi ir visi sekundes, jo viņš ir atrāvienā un visi brauc klā. Jā. Nu redz, arī šeit veiksmi spēlē milzīgu lomu. Vai nu arī pretēji, kā Liepiņam nepaveicās Eiropas čempionātā. Mm. Jo viņam tam velosipēdam rats liekas kā time trial ričukam no aizmugurs.
Un es domāju, ka tas, kurš mainīja neintrālais, jā. Viņš nesaprata vispār sākumā, kas notiek. Kā izņemt to un kā ielikt to tur uzreiz tā. Par sacensībām runājot mazliet vai paliekot pie tām. Nu, tu esi braucis šobrīd okay, vienā grantūrē. Jā. Vienā vai divos par IRB? Divos. Divos par IRB. Un, kā galvenais mehānics. Kā galvenais mehānics. Līdz ar to tev tāda plaša sacensība pieredze, tu vari pateikt, kas ir nu, tā kā bijis vissaržģītākā vai nu, varbūt tās vissaržģītākā un visinteresantākā vai viena un otra, no visām tavā pieredzē. Varbūt tās tā ir, es nezinu, kāda sacensība vēl ar Rietumu banku. Nu, kur tu tās pilgt atceries atmiņā? Jā, pieņemsim par IRB. Tur tik daudz, kas interesants notiek, ka tas laiks mašīnā paskrien. Jo tas, ko pa televizoru redz, tā ir tā priekša, kur viņi tur aizmugurē, tur ir tā kā karā. Jo tāpēc kādam ir noteikti mīkstais, mašīna apstājās, otrai mašīnai jābrauc. Mums tos sektors braucām treniņā, un es tāds skatos uz aci. Nu, divas mašīnas nevar samainīties, bet kad notiek gonga, var samainīties. Tur gar spoguļiem, bet var. Un ar tām mašīnām mauc tā kā ar džipiem. Tur arī mašīnām liek metāla diskus virsū, lielās riepas. Tāpēc, ka tur nu, karterus citu pušu un vēl nesko. Jā. Tur, tur nežēlam neko. Nu, klausies, arī tās mašīnas jau netiek visos posmos klāt, vai ne? Viņi brauc arī apkārt, jā? Kaut kur, cik es saprotu. Un kas tur vēl apkārt notiek, tas ir ārprāco. Jo vienā par IRUB mums bija kaut kāda tehniska ķibele, viņš nokrita kaut ko, bet mēs bijām pašās beigās. Mums jau arī komandā brauc aizmugurē kaut kāda 25. Mašīna, ap 20. No 25. Un tam mums vēl ir ķibele, mēs netiekam klāt, kamēr viņš atnāk, kamēr mēs apkalpojam, jau vēl citas neintrālas mašīnas jau ir. Un mēs iebraucam pilsētiņu, mēs nogriezāmies ne tur. Respektīvi, mēs nebraucām pa trasi, mēs nogriezāmies nost. Un tur ir tas moments, kad ir visi citi no citām komandām papildu spēki, kas ir sapulcēti, viņi aiziet vienā punktā, pavada savējos, un tad visi nesās uz nākamo punktu. Tad tur apkārtai sacensībai uz tiem ceļiem, ja tur būtu ceļu policijas, tas būtu ārprāts. Jo visi, nu, bez limitā, mauc uz nākamo punktu, uz nākamo, un tikai pārbrauc un pārbrauc. Brauc bez limita, jo vienkārši savādāk nevar pagūt. Jā. Ne? Nu, jā. Jā, tas tad... izklausās, jā, diezgan skarbi. Jā. Klau, saki, tīri no tāda, nu, nezinu, no darba prakses, piemēram, tagad akadēmijā tev ir mīļākie braucēji? Nu, restīvi tie, kas nāk, tev tur parunāt. Kur ir vismazāk riteņš čakarē? Vai kur, nu, jā. Kur ir vismazāk riteņš čakarē? Kā tas no tava redzes viedokļa ir? Jā? Jo īstenībā tu esi tāda ki figūra, kas īstenībā var, un es pieņemu, ka tu esi bijis tā kā, gan līdzdalībnieks labajos, gan sliktajos tā kā, laikos. Nu, gan uzvarās, gan tajos brīžos, kad kādam nepaveicās vai kaut kas nestrādā. Nu, jā. Mūsu komandā jau vispār, ja tā, tad mums ir ļoti labi sakārtota sistēma, kā mēs strādājam. Un līdz ar to nav tā kā bardaka. Un kad nav bardaka, tad visi ir tā kā kārtībā, visi ir priecīgi. Un arī mums priekšniecības spiež uz to, ka mums ir jābūt pozitīviem pret braucējiem, jo savādāk viņi jūt. Visevišķi tas mums bija Džiro, kad mēs jau visi bija jau sarkanajā un bija uz nažiem, tad no rīta savāc kopā un pateica, ka vienalga, kas ir bijis lūdzu, mums stafam lūdza saņemties no nulles mierīgi, lai nav stresa, jo gončiki to jūt un tā tālāk. Tad līdz ar to, ja jau visi ir tā kā labi un kaut kas notiek tā kā slikts, tad tas nav nemazām tik slikti. Bet nu, tas ir tehnisks sporta veids, var notikt jebkās rūpjas kļūdes jau nav. Notiek, kaut kas jau notiek. Plīst, kāds iebrauc uz priegotājā, noloca, nolūsta, vēl nezinu kā. Nu, es smaidu un saku, neuztraucies, es taču mehāniķis, es salabošu. Ja? Tad tur kaut kādas tieši, kaut kādas kļūdes, kas būtu tīri no manis, nu, vai es pat nezinu. Nepievelk ekscentri. Nu, tāda nevar būt. Tā nevar būt, bet ekscentrs gončikam ir jāpārbauda vienalga. Vienalga, kā ņem riteni, pārbauda un to visi dara.
Jā. Tu pastāstīji šajā līmenī, kas ir tā, tieši tā atbildības tā sadalīšana. Tu teici pa ekscentru, bremzes tieši tā patās, vai baterija elektronika ir nav uzlādēta, kā... Bet gadās, ka viņas noķīlē un tā. Nu, kaut kāda lieta, traģēdija jau nav nemaz tik liela. Tu apstājies, mēs tev iedosim jaunu ričuku, tādu pašu. Un viss kārtībā un turpina, ja ir kaut kas nesaprotams. Bet mums jau arī remontējot tos riteņus, mums jau, mēs jau tajā problēmā baigi dziļi neiedziļinamies. Ja viņš nestrādā, tu konstatē, ka tur ir dziļāk un tas, ko tu nevari, viss mēs mainām. Kā kas mēs mainām? Mēs nomainām detaļus. Viss. Nu jā, protams, šajā līmenī, lai klausītāji to uztvērtu pareizi, tas nav tāpēc, ka tās komandas šķiežās naudu, bet tas ir profesionāls sports, līdz ar to tikko kā detaļā ir kaut kāda problēma. Neviens viņu neies labot, ja? To mēs amatīri varam to darīt, tāpēc, ka tā ir mūsu nauda, pa ko mēs tās detaļas pērkam šajā gadījumā. Tas ir komandas budžets, un viņi to rēķinās. Klausies, es tev kā mehan gribēju pajautāt. Šogad Sagans brauca atrāvienā, viņš brauca un uz beigām tuvāk par Irubēju, un viņš ar seškantu pievilk sev izdesumu. Jā. Kā tu šo vērtē? Nu, es domāju, ka tas bija šaus. Jo tas, ko viņš tur izdarīja, viņš tur neko neizdarīja. Varbūt tas ir tā kā šaus, bet es īsti, tas ir manajās personīgais viedoklis, bet tā atslēga, ko viņš paņēma rokās, viņiem viņi nav sponsori. O to es uzzināju šogad. Tāpēc es nezinu, jo tā atslēgai, to atslēgu, ko varēja pamanīt, tas bija tā kā mazliet reklāma. Mm-hmm. Bet es pieļauju, ka tā bija reklāma. Mm-hmm. Nu, Sagans ir šaumēns, tā kā iespējams ir viss. Nu jā, bet pa to bruģi varbūt viņam arī dakšiņi bišķiņi panāca vaļā. Jā, ir iespējams. Jā, tas jau nebūtu nekas neparasts. Nu, tad tu no augšu drošības pēc tu pievilk, pavelci viņu, lai tur nenāk vaļā, vai nezinu, kas jau ir. Tu jau galiņš bija, bet tur savu priekš sevis drošībai vai kā. Kāpēc viņam kā sprinterim nu būtu vajadzēja tā, ka viss tur labi, nezinu, ka viņš liek iekšā pēc tam. Nevar zināt, kas tur bija. Jā. Kas ir ātrākais, jo, nu, tad, jo kāds nezina, jā, tad tu esi remontojis ar riteņus braucot no mašīnas, kamēr braucais brauc. Tas ir atļauts. Tas ir atļauts, tas ir normāli. Kas ir ātrāk, vēl lielākais ātrums, kurā tu esi to darījis? To jau nezinu. Jo, tu jau nesties spidometrā, to es saprotu. Nezinu. Nu, man ir bijis vēl tāds sarežģītākais, ko es esmu izdarījis, braucot neapstājoties. Franču komandā mums ir Korīmas rati, kur Korīma liek lietot bremžu klučus tikai savējos. Un viņi tā diezgan tādi pamīksti, viņi tā kā korķi ir. Un bija tāda situācija, kad Čalim atrāvienā priekšā mīkstais, un viņam cita mašīna mainīja, un ar ratu ir viegli izsist ārā tos klučus. Un beigās bija tā, kad viņš tika apakaļ pie atrāviena, mēs piebraucām klāt, un situācija ir tāda, brauc Čalis ar svešu ratu, ne mūsējo, lai būtu, un bez priekšējām kalotkām. Un tagad, kamēr līdzena, mums tikmēr jau vismierīgi. Un tagad mēs domājam, ko darīt, re, kur iebrauks pilsētā iekšā, sāksies apļi, tad pirms kalna viņš stājās, vienalga rats ir jāņem ārā, un tad ieliks iekšā tos klučus ātri, mēs tur vēl pa savam uztaisu tādu rieviņu pa vidu, lai neskrūvējot skrūvu ārā, lai ieslīd iekšā, jo pēc tam jau braucot viņu jau ārā nedabūs. Nē. Nu jā, un tad es ielikšu ātri tos klučus un ielikšu pirreiz savējo ratu, jo tur tāds kalnais tas aplis ir, un tur ir tas čalis varbūt labs tur ir. Un kamēr braucām un domājām, tikmēr beigās, es viņu pasaucu pie viena sāna, braucot ieliku vienu klūci, un braucot ieliku otru, bet turklāt netiek tā caur dakšas otru pusi ar pirkstiem iebāz iekšā. Bet tu apzinies tos risks, vai ne, ka principā tu var palikt bez pirkstiem, var teikt? Nu, tur tik traki, nē. jo rokas, jo tieši, nu teiksim, rokas un pikstī tavs darbarīgs tiešais. Nu, bet tur bija tāda situācija, tur jau neko nevarēja izdomāt. Bet klausies pasaka par to braukšanu pie viens vai otras puses. Parasti jau brauc no labās puses, vai ne? Braucējs piebrauc klāt, jā. Kāpēc tāds ir? Mehānicis parasti sēž mašīnas aizmugurē, labajā pusē.
Tāpēc, kad, lai būtu vairāk vietas, tu noliec ratus sev blakus, kaut kāds instruments sev blakus, ir ledus kastē aizmugurēji parasti, kas ir ar pudelēm, kuras dod, es pasniedzu sporta direktoram, kurš ir pie stūras, kad viņi brauc kreisajā pusē klāt. Tur daudz sanāk operē, tāpēc vislabākā vieta ir labā puse aizmugurē un īpaši labā puse, tāpēc, kad apstājoties, gončikam jāapstājās ceļa labajā pusē un man jākāp ārā labajā pusē. Tur diezgan strikti noteikumi par šo, un pie tā vēl bišķiņ strādā, tāpēc, kad brīžiem ir diezgan bīstami. Nu, ko tu domā tad par kopējo motorizēto vienību skaitu sacensībās? Pavadošo? Vispār. Ir tik traki, kā saka? Nā, ko saka? Nu, jūs saka tā, ka ir pārliek daudz, jā. Nu, kad tur... nu liel, ja ir liela sacensība, tas ir 8 braucēji, nu, tās ir divas tehniskās pavadošās mašīnas. 25 komandas, 25 reiz 2. Nu jā, redzi, bet ir vēl tiesneši, fotogrāfi. Jā, tas ir tikai tehniskās. Pēc tam ir neitrāls. Komisārs, medicīna, fotogrāfi, moči nejēgā. Ar močiem tur visu laiku ir tā kā cīņa. Puslīdz jau tur visi kārtībā, visi tā kā droši. Bet viņam jau nav kur likties, un viņi ar tām kastēm maisa. Tad tur, kad brauc garām, tur pīpinam, tur nu, jābrauc ļoti dinamiski. Nu, tad tur, nu jā, tad vēl ir helikopteri arī, tad tur, nu, es domāju, 80 mašīnas kādas pavada. Jā, tas ar močiem kopā, visi 100. Ja tu vajag, kas noteikti par IRUB kāds mākons vienkārši? Par IRUB viena tehniskā mašīna brauc, jo ir viena diena gonga. Viena diena gongās ir viena tehnika. Nu jā, nu par Irobē vispār diezgan sarežģīti braukt, jo tur tie ceļi ir. Nu mēs braucam gonkā, nu mani trāpījies sausās gongs par Irobē. Un tad, kad tur notiek situācija, ka tur bišķiņ aizķerās kaut kas, pēc tam mums ir jāķer, tad mēs nesamies pa to broģi 60-70, kas ir ļoti ātri, jo tu redzi tikai 3 metri priekšā un priekšējo mašīnas aizmugurē mazliet. Un viss. Tu tikai skaties uz uguņiem, kad bremzēs, tad ir jābremzē. Tu brauc līdz putekļiem vienkārši, viss. Mm-hmm. Jā, saki, tu nu, arī esi pieredzējis ļoti daudz kritienus, jo kritieni ir tā kā liela sastāvdaļa, diemžēl, no profesionālā un neprofesionālā velosporta. Nu, es domāju, kritienus kā mehāniķis. Kas ir tavs nu, kaut kāds tāds drūmākais no kritieniem, ko tu atceries? Vai? Mehāniķi? Jā. Nu kā, nu, nu man arī bija tāds moments, kad es biju bez komandas pāris dienas, janvārī, tāpēc, ka man bija konflikts ar franču šefu, un jā, un mums bija mutiski vienošanās, kad ir līgums, bet beigās tad kā bija konflikts, un nu, nebija tā, ka viņam bija taisnība, tad viņš izdomāja man uzvarēt, atlaižot mani. Viņš atlaid man no darba, kad es braucu uz Franciju un es biju Lietuvā. Un tad bija, tas bija kritiens, smags. Tad es nesapratu, ko darīt. Ir janvārs, sezona sākās, man viss, man nekā nav. Un tad es izdomāju, ka man pie pakaļas aizvarokšu Franciju, aprunāšos, savākšu mantas vismaz. Nu un tad, nu jā, tad, nu tad... Tad pēkšņi atradās vietiņu un man bija, un tā es turpināju. Ok, parunājam mazliet par tādām tehniskām lietām vairāk, kas ir vairāk tuvis tādiem, nu, mums amatieriem, teiksim tā. Saki no tāda šī brīža skatu punkta, kas ir kaut kāds tās lielās lietas, ar ko atšķirās? Nu, tu esi pirms tam strādājis ar ritiņiem veikalā, ar šiem te pašiem... Nu, ikdienas cilvēku ritiņiem vai ikdienas sportistu ritiņiem un profesionāli ritiņiem. Kur ir kaut kāda lielākā atšķirība, kas ir, ko tu redzi, teiksim, es nezinu, lietās, ko dara amatieri vai nedara savukārt profi un otrādāk? Jā. Vai tas ir, es nezinu, cik bieži mēs ritiņu mazgājam, nemazgājam, vai cik tīri ir ķēde vai nu, kādas ratus tu lieto? Nu, mums jau ir diezgan savādāk, tāpēc, ka mums katru dienu ritiņam ir jābūt ideāli tīram. Jo it kā nav slikts variants ķēdi vaskot, kas kalpo diezgan ilgi. Bet mums jau vajag, lai katru dienu viņi ir tīri. Mums katru dienu, neskatoties uz ko,
Nu, ja mēs ričukus mazgājam, protams, mēs ar to karčeru nebraucam tur gultņu vietās, vēl nezinu kas, bet nu vienalga. Tur pietiekam ātri viss tiek iekšā, gultņu maiņas notiek diezgan bieži. Bet nu, jā, mums nav problēma, mēs tik mainam. Tas nozīmē, ka tādam nu, vidējām amatierim īstenībā nu, būtu labi švamīt ar spaini, vai ne? Nu jā, nu, ķēdēji zobratiem tur prasītos, ja tur pāreļo. Jā, a viss pārējais, principā, tekošu ūdeni. Bet, ja domājies, kā ir pēc kaut kādām MTB sacensībām, kas tā visi un karhērti dzēršā? Nu, nav jau slikti to lielumu dabūt nost un viss miers, bet nevajag jau tajos mezglos grūst viņu iekšā, nu, kur ir gultņi un tā tālāk. Tā jau jā, nav problēma. Labi, tagad ļoti tāds svarīgs jautājums man. Tavs mehāniķa vērtējums disku bremzes, šosejā jā, vai disku bremzes tomēr nē? Pieņemsim, ja es būtu braucējis, es jā, un vēl kā. Tāpēc, kad nu, tu downhillā vari tik kvalitatīvi sabremzēties, bez piepūlēm, bez stresa. Jā, tāpēc, kad nu, brīžiem ir... Es ar savu riteni braucu, tā agresīvā kalnā no leja, es apstājos un pārbaudīju aplocis. Siltas. Jā, ja ir baigie serpentīni, tad ir nu, ļoti tas viss. Tad nu, ar tām bremzēm var ļoti kvalitatīvi nobremzēt. Tas, kas ir ļoti liels plus, jo downhills ir ļoti svarīgs elements riteņbraukšanā, jo ir tādi braucēji, ka brauc pelotons un čaļi nevar nobraukt līdzi. Un viss, nu, tas nedara. Downhillā vajag braukt. Tur vēl jādod iekšā, nevis jārikun. Nu, lūk, bet pēc tam ir otrais, kad, ja tu tāds viens esi ar tik labām bremzēm, tie aizmugurē, tie nevar tā nobremzēt. Un tu, vai arī notiek kāds kritiens notiek, tu pa vidu jau laicīgi redzi, tu sāc bremzēt, tas aizmugurs nevar tā nobremzēt. Tu uztais vēl vienu kritienu, un tāpēc tas ir bīstam. Tādā gadījumā. Mm-hmm. Bet cik es sapratu, ka no šī gada laikam oficiāli UCI atļauj laikam un pieļauj disku bremžu? Nu jā, brauc. Nav tik traki, ja sākumā vēl uz to no mehāniskā tā šķība skatījās, tāpēc, ka grūti ratu nomainīt un vēl nezinu, kas tā nav. Sarežģītāk ir tos tādus ričukus transportēt, tāpēc, ka tie diski kustās un sevišķi tajā riteņbraukšanā viņiem nu, uz smadzenēm spiež, ja tev kaut kāda bremze skarās klāt. Tur varbūt tā tad pretestība nav, bet ja tā ir tā skaņa, tad tas ir uz nerviem. Un tad tev jau liekas, ka tev jau tas spēks aiziet tur. No, un rekur mums arī komandā tagad treniņu nometnē, čalis ar savu veco riteni atbrauc disku bremzi, es paņemu ar viņu. Un tā, ja viņi sagāž, nu, viņam skarās klāt. Nu, ja ir tā, tad tas neder. Transportējot tos diskus var salocīt, tad viņi jālos apakaļ. Ja ir avio, tad viņi jāņem vispār nost, lai viņi būtu taisni. Tad, nu... Šis ir ļoti īstenībā mazais svarīgais tīpiņš, ka jāņem nost. Vedot, jā, vedot, jā. Vedot nu, arī baikiem tieši tāpatās īstenībā. Nu, tad mehāniķa perspektīvu skatoties, jo es saprotu, ka tur varētu būt, zinām, atšķirība. Nu, grūti tā spries, jo mums nav viņu bijuši pa lielam. Nu, es neesmu ar viņiem strādājis, bet tā es neredzu problēmu. Būtu interesanti pastrādāt tā vairāk, sastapties ar tām problēmām, kas gadās sacensībās, kritieni, tās atgaisošanas, cik tas ir notiek ātri, neātri, jo ātrākais nevienmēr ir labākais, jo ir atšķirība, piemēram, arī Shimano. Mēs braucam tagad ar Shimano un SRAMS. Nu, elektronikas, protams, viņas atšķirās, bet nu, mehāniskā viedokļa, nu, SRAMS mehāniķim tas ir wireless. Tas ir neviena vada, tas ir ričuku saliek. Ievērojam ātrāk. Ļoti. Ievērojam ātrāk. Rāmi nomaina ļoti ātri. Tas bija mans nākošais jautājums. Shimano vai SRAMS? Darbā Shimano mājās, ne, darbā SRAMS mājās Shimano. Ok, tas, bet tu runā tikai par elektroniku. Jā, protams. Par mehāniku? Es vairs nezinu mehāniku. Tā kā ņemiet vērā, diska bremzes ir tuvā nākotne, tad elektronika jau ir tagad, faktiski. Jā, protams.
Man ir, Jāni, ļoti svarīgs jautājums par to, ko mēs ar tevi vienmēr esam diskutējuši, ko tu man esi mācījis, un ar ko es ļoti labi, nu, tā kā, ko es ļoti labi īstenoju pēc gadiem. Cik stipri jāpievelk skrūves? Kā ir noteikts. un uz čuji? Kā noteikts ir ražotais. Bet, ja daudz, tur jau tā lieta, ja tu daudz strādā, tu jau apmēram piešauni, es esmu mēģinājis un tos 4, 5, 6 ņūtons griezt. Nu jā, pie tā arī jācenšās turēties to, ko ražotājs saka, jo vēl ir tāda lieta, kā krītot, lai nesalūst, lai viņš sagriežās. Tāpat tās arī ručkām, jā, elektronikai. Mēs vadiņus, ka valkam, mēs ar tādu mazu cilpiņu beigās, lai tad, kad viņš krīt, lai neizraujās ārā, bet lai aiziet līdzi. Jo tādās situācijās viņš pieceļās, viņš atsit vietā un viņš jau brauc pats. Pēc tajā gadījumā, un man tā ir gadījies, jā, tā ručka ir sagriezusies, bet viņi vairs nestrādā. Jā, jo izraujās ārā, un tad jau ir diezgan sarežģīti, viņi iesprosīja, viņi ir zem lēns. Jā. Ok, saki, es pieņemu, ka lielākā daļa jūsu komandas brauc ar līmējumiem ratiem, ar stīvot trubiņām. Nu, sacensībās tikai. Sacensībās tikai, treniņos, ko izmanto braucē? Alumīnija. Kam ir karbona, kam ir alumīnija. Uh-huh. Okay. Iedalās. Jā. Profili, kādi jums ir? Visdažādākais pieņem gan. Sacensībās? Man vairāk interesē tas tipiskais tās trenīgs etaps braucējumi. Tu arī ļoti... Zemie kaut kā trīsnī. Alumīnija rāti. Mums arī, neskatoties to, ka komanda ir liela, vienalga mēs visus nevaram apgādāt ar visu labāko. Tāpēc mums ir... Braucēji, kur ir labāki, viņiem arī mājas treniņiem, mājas ričukiem būs ģurejs, karbona rati, bortējamās riepas. Un te pārējiem ir alumīnija parastās, parastie ratiņi ar ultegru. Nabadziņi. izskaidro tīri no tehniski, kur ir un kāpēc ir... sacensībās, kāpēc jūs braucat ar līmējumām riepām, jo tas ir, es bieži saskārējuši to jautājumu, cilvēki to nezinu, nesaprot, no mehāniķa mutis tagad izstāst iemesli, kāpēc tas notiek. Līmējumās riepas, viņam priešrocība ir tāda, kad viņās var daudzreiz lielāku spiedienu ielaist iekšā nekā parastajās riepās. Pēc tam tā riepa, viņa, ja tā paņem profilā, viņa ir tā kā Nu, aplis. Un tas aplis apakšā ielīmējās tādā maziņā grāvītī. Tad līdz ar to, iebraucot bedrē, ja viņu no augšpuses saspiež, tad, lai viņu saspiestu savā starpā kopā, ir jābūt ļoti lielam sitienam. Un kā rezultātā ar tām diska maliņām pārsit to kameru pušu, ja tas ir, nu, ja tas ir tā tīri uz caurumu. Bet ja tas notiek alumīnija ratā, kur tās Tas grāvīts ir ļoti asunu uz augšu, kas jau ir puse no tā apļa. Mm-hmm. Tad tur ļoti maz vajag, lai to riepu izsist cauri līdz diskam, kas jau ir jau mīksta riepa. Nu, tas, ko, es nezinu, kā Latvijas savas pinču... Snakebites. Snakebites vai pinču flācijā, jā. Tas ir tas, ko diezgan bieži notiek. Tas ir viens no, jā. Un, nu jā, tās atmosfēras, nu jā, principā tāpēc, es domāju. Ar kādam? Jā. Tur ir mainās profils taču riepai, vai ne? Nu, tādā ziņā, ka viņa ir apaļāka uz sāniem, jā, pareizi runāt. Nu, viņi ir, tā kā Kristaps teica, viņi ir vienkārši apaļa. Jā, jo pretējā gadījumā bortējamās riepas, ja klinčeri, viņi ir mazliet ovāli. Jā, tā būtu pareizi teikt. Nu, viņi ir sāna malas mazliet taisnākas. Jā. Nu, viņi ir bišķi savādāk, bet tā braukšanas virsma varētu būt pat ir līdzīga, jā, kur tu brauc. Bet jā, bet nu, tur tajās bedrēs tur ātri dabū un mīkst. Un... Nu, klausies, nā, ko tu domā tad par... Pēkšņi neizmirst, kā sauc. Tjubles? Tjublesiem, jā. Nu jā, kāpēc nē? Tur treniņos izmantot. Kāpēc nē? No tāda vienkārša caurumu tev pasargā, tu aizbrauc līdz mājām un tu nobrauc treniņu mierīgi. Brīvi, jā, kāpēc nē? Mhm. Kādas ir riepas jūs komandā izmantot? Nu, restīvi, diametros... Milimetri, diametros? Nu, pārsvarā ejošākais ir 25. Mm-hmm. Pagājušajā gadā mums bija tāda hibrīta protektors, tā kā, jo viņam pa vidu nāk tā kā lai pasaka, pats viducīts centimetrīgs pilnīgi gluts, mm-hmm. un protektoriņš pa malām.
tad mēs tādu tā kā lietojam vairāk. Nu, jā, un tad attiecīgi bruģa gonkās mums tur 27 mm ar protektoru. Ar protektoru. Ar protektoriņu tādu, nu, nu ja, ja salīdzinātu šosejas riepa, kāda ir normāla šosē, un paņemtu to, tad tu, jā, tas ir protektoriņš, tur jau ir protektors. Jā, jā. Okay. Klausies, bet tu arī pats brauc ar riteni, brauc un to brāls brauc, bet tu brauc ļoti, es teiktu, ka specifiska riteni braukšana, vai ne? Tā ir, tas ir downhills. Pareizi? Nu, mēs esam īstenībā BMX-isti. BMX-eri, jā. Jā. Tev, ja, piedošanā, ja kāds nezina, tavs brāls ir, es tev brāls ar citu pazinu pirms tevis, jā. Tas, tas ir viens no iemesliem, kāpēc es arī pazīstu tevi. Bet viņš ir, jūs abi precīzāk esat vien no tādiem BMX kustības aizsācējiem. Tā es pareizi saku, jā? Nu, tēvs jau. Tēvs tieši. Tēvs jau aizsāk. Mēs jau, mēs tik dragājām. Tā kā visi tēvi klausties, cik liela nozīme ir tam, jā, kad no bērna kājas cilvēki pie ritiņiem. Nu, mēs jau BMX-ā. BMX-ā mēs sākām braukt tāpēc, kad tēvs uztaisīja ričuks. Nu, tā pēc tam tēvs sāka viņus ražot. Nu, pēc tam jau bija labāki un tā tālāk. Tā arī mēs, nu, pie tēvu garažiņā viss notikās. Reāli ražoja riteņus. Metināja rāmis, virpoja klaņus, frēzēja, darīja uz Latviju. Kuri gadi tie bija? 90. Tas nozīmē, ka principā nevarēja dabūt neko tādu labu, vērtīgu visdrīzāk. Varēja. No tēvu nopirkt ričuku, jo viņi bija tādi paši kā Eiropā. Jā. Kamēr neatnāca alumīni rāmi. Viss bija ļoti labi. Tu vēl joprojām brauc ar BMX? Jā, man mājās tā. Nesenāk pabraukt, bet ir. Gribās. Mums jau tagad tie pamtraki visādi. Jā, jā, viss kārtībā. Forši. Klau, vai tev ir pāris lietas, ko tu varētu ieteikt amatieriem, ko darīt vai nedarīt mājās ar savu riteni? Restīvi, tas tāds tipiskais, man liekas, jautājums pieņem arī tev dažreiz. Nu, ka, nu, ko man iemācīties skrūvēt vai kā man viņu mazgāt, ko man eļot, ko man... Tavs tas profa tips braudzējiem amatieriem? Nu, pirmais jau ir, ka nu, tīrs ričuks jau ripo labāk. Tas ir fakts. Klausies, Ladislav, tev uzmanīgi. Nu, tu man esi audzināji šajā jomā, tā kā viss labi, jā. Jā, mēs aizbraucam, piemēram, aizbrauc uz pasaules čempionātu. Tur ir visādas firmas, kuri reprezentē savas visādas lietas, reklamē un tā tālāk. Mēs ieejam pie ričuka stenda. Un ar to riču, kāds ir braucis uz mājām vai kas, un tu paskaties, un tur tā kasete ir netīra. Un ir tā, ka kā tu ieliec skatlogā ar netīru kaseti, tas ir pirmais, ko tu ievēro. Un tad tas tā. Tādā līmenī tam tā nav jābūt. Bet amatieriem, nu ko, ļoti svarīgi ir izprast to, kā strādā tie pārslēdzēji, jo vienalga, kur vai kā, ja noiet kaut kas greizi, lai tu saproti, ko, kā paregulēt. Jo, piemēram, arī profesionāļiem ir čaļi, kas nezina, kā tas notiek. Es viņus esmu izskaidrojis un vēl nezinu, kas, jo ir bijušas situācijas, ka piebrauc pie mašīnas. Man tur ir tas un tas neslēdzās. No vecī, ja tu zināt, tu to pats braucot var izdarīt, un tev nav jābrauc uz šejieni un nekas jau nav jādara. Tāpēc ir svarīgi zināt. Vienalga, kad tagad brauc ar elektronikām, vēl nezinu, kas. Pamatā ir tas pats mehānisms un kā viņi strādā, kā viņi ieregulē, kur ir tās atdures un prieš kam viņas ir. Un ja tur kaut kas salieksies, tu sapratīsi, kāpēc arī viss ir tā. Nu, tas ir svarīgs moments īstenībā. To dar teorētiski zināt un pastudēt. Kur, tavuprāt, kaut kādā YouTube gan jau, ka tu visu var atrast? Noteikti. Tur var visu ko atrast. Tur nevar atrast? Klausies, tu, tā kā mēs tikai tuvojamies beigām, vai ne, Jāni? Tev ir vēl kāds jautājums? Man ir viens labs jautājums. Nē, tu droši vēl pabeigt par savu jautājumu. Pastāst, kā ir braukt ar lielo busu ar noraut ručnieku? Tas bija joks īstenībā. Tas bija, jo mēs nevarējām saprast, domāju, tas varētu. Tas bija joks. jo ar busu var sākt braukt arī ar ručnieku, vai ne? Jā, bet tas bija joks. Bet jo apkārtējai tev pazīst jā, kā tādu labu jogdaru un tā, un ja tev nesanāks, tad mēs tagad izgriezīsim. Bet varbūt tev ir kāda anekdota, ko pastāstīt? Nu, anekdota? Nu, nē, nu, es labāk kādu tādu interesantu momentu, jā. No kā man atgadījās sacensībā. Nu,
Tas tā, es pat nezinu, vai tā ir anekdota vai kas, bet tas tāds interesants moments. Mana pirmā sacensība franču komandā, Francijā, it kā viss tas pats. Tā kā, nu, tas ir darīts, nav jau pirmā gonga. Bet, nu, pilnīgi visi franču valodā, franču komandas, visi franču valodā, respektīvi, tu sēdi, tu nesaproti neko. Nu, palielam, ne tā franču valoda, nekas nav skaidrs. Un tad, nu, ko, es kaut ko šut ir kritiens laikam, vai Jā. Kas, kaut ko esmu par to dzirdējis, un visi sēžu mašīnā, visi mierīgi. Nu, jā, un tad pēkšņi tur parāda, jo saka, kad ir šut, man vēl nepielēc, un tas sporta direktors, viņš ar tādā stresā, un viņš saka, šut, kad nu, viņš stājās nost, kad vajag skriet. Es jau esmu tas, kurš skrien uz to kritienu ar ratiem, jo tie parasti pirmais, kas lūst, ir rati, lai var uzreiz ielikt iekšā, lai viņš brauc. Un tad ir tāds moments, ka mēs apstājamies, es skatos pār plecu, un mums tur ir logā aizmugurē sponsoru uzlīme, un es tur neko neredzu. Un tas pie stūras, tas bļau man tā kā skrien. Un tur ir tāda ceļa apmala un iet uz leju, un es kā taisu duras vaļā, tad tur no armija deter, no tās komandas mehāniķis skrien pilnē šusē garām. Un es kā taisu duras vaļā, tā viņam duras parādās, viņš met pa labi, lai neieskriet durvīs, viņš tos ratus pieliek priekšā, un tad es diru tādu karbonu krakšķi, un viņš tā aizlido man gar logu tajā nosno ceļa. Es izkāpju ārā, es nevaru saprast, ko nu. Skatos, viņa brīles mētājās, rati mētājās, tas tur kaut kur mētājās viņš arī. Nu neko, es vismaz savāc tās brīles, jo tu tās visi brauks un tā arī paliks. Es aizskrinu uz to vietu, tur viss kārtībā, nāk apakaļ uz tam čalim saka, vecīt, nu piedod, viņš man kaut ko franciski. Es jau neko nesaprotu, es atdevu viņam tās brīles, beigās es viņu kādu laiku neredzēju, izrādās viņam bija rokā plaisa, lūzums. Tāpēc kaut kādu pusgadu kaut kādā gonkā satikāmies, aprunājāmies, ierēcām. Izrādās kritieni, varbūt ne tikai braucēji, bet arī mehāniķiem. Jā, nu tādi momenti ir diezgan bīstami. Vicevišķi vēl, ja mašīnas divas vienas otrais sastājās un čaļi ar ričukiem brauc cauri, tad tur ir jābūt ļoti uzmanīgam, jo var liels kritiens, tāpēc tas ir bīstami. Kur apstāties ar mašīnu, kur vai, kur nevajag, tur vicevišķi downhillos ārā maliņās aiz līkumu, tur nedrīkst stāvēt, tāpēc, kad viņam jau nav kur likties. Tāpēc tur jāievēro daudz. Jā, man pēc kādā divas gadus vecā Kalifornijas tūrē bija tas briesmīgais kritiens, kur čals iebrauc tieši mašīnā. Jā. Bet nu viņš arī pats tur bišķi pa atlaikumu brauc. Mazliet, jā. Tur ir īsmā apstrīdām situāciju, jo iespējams, ja tur nebūtu tā mašīna, tad viņš vienkārši brauk taisni tur no klīdzi. Nu jā, bet tāpēc nu, apstājies, lai viņš mauc tajā mežā un tu aizbrauc un mieru pats vainīgs. Nē, tā ir, nu, protams, jā. Ir vēl kaut kādas foršas lietas, ko gribētu pastāstīt? Nezinu, nav jau grūti jā, tā atcerēties. Vajag uzdot jautājumu. Klau, nu, es ceru, ka tu ne pēdējo reizi esi pie mums. Pēc nākošā gada tu mums atkal varēsi pastāstīt kādus labus piedzīvojumus sev. Mēs noteikti sagatavosim skatītāju jautājumus, kas ir jādara, kas nav jādara, kā jāvasko vai nav jāvasko ķēdes. Tev būs iespēja sagatavoties. Bet pasaki lūdzu, kur tev vislabāk būtu sekot, kur tu esi redzams kādos sociālos tīklos. Nu, es īpaši nekur tā neesmu. Varbūt tas arī šis ir tas... Sakojiet tā. To tajā brīdī es esmu zem komandas, kas ir Izraels Cycling Academy. Varētu sakot tur līdzi, varbūt kaut kur es tur parādīšos. Mēs paprasīsim Kristam, vai viņš tev kādreiz ieliek kaut kur. Jā, jo tu esi cilvēks, kas veido tās aizkulises, tāpēc ir diezgan bieži un interesanti uzzināt to, kas tur noteikās. Jo mēs redzam tikai to... Jā. To, kas notiek uz tās skatūs. Notiek jau daudz, ļoti daudz, kas notiek. Tur jau darbs ir ieguldīts līdz gonkai, ir tik liels, ka tā gonka beigās jau, tas jau atvieglinājums. Mēs pieņem līdzi tikai sportistiem. Jā. Paldies tev, ka tu atradi laiku būt pie mums, dalīties ar šīm visām foršajām atmiņām un pieredzi. Paldies tev, Jāni, ka tu atradi arī laiku un uzaicināji, Džonu. Ņemiet par labi, jā, lai visiem labs
labs un veiksmīgs jaunais gads bez kritieniem un bez plīsušiem ratiem. Daudz medaļām. Un daudz medaļām. Jā, paldies visiem. Tas bija Vladislavs Podvīnskis, Trentvīno vai podkasts, Jānis Mūziņš, Kristaps Osis. Jā. Čau, paldies. Čau.